Veselības inspekcija izteikusi aizrādījumu Rīgas Austrumu Klīniskajai universitātes slimnīcai par gadījumu, kad vīrs netika ielaists pie savas smagas slimās sievas. Rakstniece Lienīte Spāra Medne nomira slimnīcā. Viņas vīrs, publicists Vladis Spāra, savu paralizēto sievu kopa 5 gadus, jo Lienītes prāts bija ieslodzīts ķermenī, kurš nekustējās. Taču karantīnas un plānotas invazīvas procedūras dēļ ārsti vīram liedz apmeklēt sievu. Savu Lienīti dzīvu vīrs vairs nesatika. Tas absolūti nenozīmē to, ka tiek pakartīts pirksts. Tas nozīmē pēc administratīvā procesa likuma. Tas tā ir pirmā pakāpe, ir aizrādījums, un tālāk jau seko administratīvais sots. Un stingri noteikts rakusam no jebkurai praktiskā ārstniecības iestādē par pacientu tiesību likumu atkārtot neievērošanu tiks piemērots administratīvais sots. Un ir uzdot virkni uzdevumu, kas ir slimnīcā jāveic. Pacienta tiesības nosaka to, ka tādu aizliegumu nevar noteikt iestādi. Kaut arī ir valstī noteikta karantīna un ir jāatrod iespēja, kādā veidā šis tuvnieks var apmeklēt pacientu. Rīgas Austrumu slimnīca sociālajos tīklos informē, ka ar ārstējošā ārsta vai nodaļas vadītāja atļauju pacientus apciemot ir ļauts, ir publicēta klīnika un nodaļu tālruņi. Pa tiem ik viens aicināts zvanīt, lai uzzinātu par sava slimnīcā ievietotā tuvinieka veselības stāvokli un nodot viņam kādas ziņas.